Laba diena jūs mājās! Ar raidījumu Kuldīgas nodvēstis šoreiz esam ieradušies Kuldīgas atkritumu šķirošanas punktā. Un raidījumā runāsim gan par atkritumu šķirošanu, gan arī citām aktualitātēm. Tiek uzņēmumā strādāts pie šī te, no atkrituma šķirošanas, lai būtu pēc iespējas vairāk vietu, kur cilvēkiem likt šos šķirotos atkritumus. Izvērtējam kopā gan ar pašvaldību, gan ar iedzīvotājiem, kurās vietās ir nepieciešama, un šobrīd jaunas vietiņas ir izvietotas Pārventā, pie Pārventas tualetēm, tas ir Krastielā, un arī pie Rodaļa laukuma. Un vēl šobrīd pilsētas centrā ir izvietots pie Maksims, kurā cilvēki var sašķirotos atkritumus izmest. Vispār kopumā ir 75 šķirošanas punkti. Visu laiku mēs aicinām tos cilvēkus šķirot, un tieši tāpēc jau mēs tās vietiņas ar vienu jaunas izvietojam, lai cilvēkiem būtu ērtāk, bet aicinām arī pasakot līdz tam, ko mēs informējam par šķirošanu, un lai tā katrā konteinerā atrastos tās lietiņas, kas tur ir paredzēts. Bet tas jau ir konteineriem uzrakstīts, un to tikai aicinām samest iekšā. Tā kā, un tas jau ir tad tālāko, smalkāko šķirošanu mēs paši izdarām uzņēmumā. Ir normatīvi akti, kas nosaka, kad ir pieejami punkti pietiekamā daudzumā. Uz Kuldīgu jābūt ir 46 punktiem. Mums ir 76. Tā kā mēs apmēram par 50% esam priekšā tam, cik vajadzētu būt. Līdz ar to tas arī daļai iespaido sadzīves atkritumu cenu, jo tas ir iekšā tarifā. Bet nu, mēs tā kā gribam būt zaļi, un tad mēs esam mazliet priekšā visam tam. Un šeit pie mums uz laukumu var atvest jebkurš cilvēks un nodot arī sestdienās no 9 līdz 12. Mēs arī vēl sniedzam pakalpojumu, ka vācam nav privāta mājā. Mums ir apmēram, tagad es šodien skatījos pirms stundas, 350 cilvēki Kuldīgas pilsētā, kuriem ir iedoti divi konteineri, viens ir stiklam, viens ir pārējiem šķirotiem atkritumiem, un tur mēs viņiem braucam par maksu pakaļ. Bet tas tarifs ir uz pusi lētāk nekā sadzīves atkritumi, bet mēs to naudiņu prasām par to, ka mēs aizbraucam viņiem tieši viņiem pakaļ. Bet viņi varētu arī pavēlēt vest pie mums. Mums Kuldīgā salīdzinoši izglītotie cilvēki ir, un pēdējā laikā tā kā vairs nav īpašas sūdzības. Ir, protams, tā, ka kā vienmēr visi piemet putoplastu, bet pārējais, es teiktu, pa lielam ir ļoti labi mums sašķirojās. Kopš mēs tagad nodalām nos stikla atsevišķi konteineros, tad no, es teiktu, ka ļoti, ļoti maz paliek pāri, kas nav šķirojami atkritumi. Tiek tālāk, cilvēks ir iemetis konteinerā šos šķirotos atkritumus. Šī atkrituma atnāk pie mums uz dārzniecības ielu. Uz konvejeru mēs viņus sašķirojam pa frakcijām. Un tad mēs viņus vienkārši pārdodam tālāk cilvēkiem, uzņēmumiem, kas pārstrādā viņus. Kas šobrīd ir tie, kas tiek nodalīti? Tās ir kanniņas, PET pudeles, kartons, papīrs, plēves, alumīnija buņžiņas un metāls. Tas ir tās galvenās lietas, kas ir tagad šķirojumās. No pagājušā gada novembra mēs visur samainījām konteinerus, uzlikām, var redzēt, tādas kādas uz laukumu konteinerus ir, kas ir stiklam ar caurumiem, kur ir tikai var iemest pudeles. Un ir vēl viens konteiners, kur ir lūciņa, kurā var mēst iekšā visas pārējos. Un līdz ar to tie cilvēki nevar iemest iekšā
pieņemsim maisus, kur ir iekšā pamperi visi un tā tālāk un tā tālāk. Viņam ir mazliet problemātiski, bet viņš dabū pats ar rokām šķirot un līdz ar to tā kvalitāte ir uzlabojusies, nu būtiski. Es teiktu, kāds trīs reizes mazāk mēs nošķirojam nost tagad. Balsī kopumā grūti saprast par cik daudz mēs nošķirojam, jo neviens nevies nekādu statistiku, cik katrā novadā savāc atkritumus. Jo piemēram, visi daudzās vietās tiek publicēts, cik kurās vietās maksā sadzīves atkritumi. Bet mēs zinām, ka tā cena veidojās arī daļai no šķirotiem atkritumiem. Ja būtu apkopotas pieņemsim valstiskā līmenī par novadiem, cik katrs novads nošķiro, tad arī tā kopaina varbūt būtu mazliet savādāk. Ja visi saka pašvaldības apsaimniekotāji ir dārgāk, bet mēs savukārt atkal darām vairāk, nu, pieņemsim atkritumu šķirošanu. Un privātais tādu diezvēl darīs. Bet mēs nošķirojam daudz, bet kopējo daudzumu mēs nevaram nodalīt tādēļ, ka mūsu sadzīves atkritumi vēl aiziet uz izgāstu, bet izgāstuvē pirms izgāstuves ir speciālā atkritumu šķirošanas līnija, kur vēl savukārt nošķiro nostos šķirotos atkritumus. Vai ir potenciāls, ka varētu vēl vairāk iedzīvotāju šķirot? Potenciāls noteikti ir, un viņš pat būs, jo no 2021. Gada būs jāšķiro arī nost bioloģiju, kas ir obligāts pasākums. Mēs vēl nezinām, kā tas notiks, jo ir skaidrs, ka jābūt viņai, bet kā to izdarīt? Nu, nāks tuvāk laiks rādīs, bet nu, pilsētā noteikti masīvos būs arī vēl bioloģija, kur bioloģiskos atkritumus varēs mest. Lai nebūtu kompostu kaudas, laukosās ir kompostu kaudas pilsētā, ja nav kur likt, tad uz konteineros. Kā jūs šobrīd vērtējat, vai ir pietiekami šo šķirošanas punktu pilsētā un arī es pieļauju, ka arī novadu pagastos ir? Galvenais patērētājs un Rīga, piemēram, kur nu, viņi pat tuvu nestāv tam, cik vajadzētu būt. Bet es uzskatu, ka kamēr būs sadzīves atkritumi tik lēti, tamēr arī mums nekas labāk neizdosies ar šķirotiem atkritumiem. Vēl vienīgais, protams, depozīta sistēma, par ko mēs esam. Mēs kā Kuldīgas komunālajā noteikti esam par depozīta sistēmu. Nu, depozīta sistēma ir tāda, kur veikalā nopērkot pudeli ar kaut kādu šķidrumu. Veikalā mazliet vairāk samaksā. Tas ir plasmas. Plasmas, jā. Un pēc tam var šo pudeli atkal nodot pēc tam atpakaļ un dabūt to naudiņu atpakaļ. Piemēram, ja brauc pie dabas vai kur, nu, pieņemsim cilvēks, kurš nav apzinīgs šķirotājs, viņš paņem izdzer šo pudelu un viņš novet pie zemes. Ko mēs piedāvājam? Mēs piedāvājam, ka viņš šo atkritumu pudelu var pie mums atvest pa veldu, bet viņam līdz šeit nejāatved, tā ir problēma. Mūsu depozīta sistēma, viņš savāks savu pudelu un iespējams arī savāks to, kas mētājas pie zemes. Tā ir tā. Jā, protams, tas ir dārgāk, par to jautājumu nav, bet nu, es domāju, ka jābūt efektam ir labākam. Varbūt ir tie tuvākie un tādi sabiedrības informēšanas pasākumi. Mēs organizēsim maziem bērniņiem tādu tā kā ekskursiju, kas pamācīs, kā šķirot. Tie būs bendārza bērni no 5 līdz 6 gadiem un no 1. Līdz 4. Klases skolnieki no visas Kuldīgas novada. Un uz doto mirkli mums ir pieteikušies nedaudz pār pa 400 bērniem. Un beigās mēs viņiem organizēsim tādu nelielu dāvaniņu. Filmu, vismaz ticamāk kādu, mums kultūras centrā mums tāda. Mēs viņiem parādīsim, kas ir tie šķirojamie atkritumi, mēģināsim izskaidrot, kādēļ jāšķiro, un es pieļauju, ka viņi varētu būt tie, kas tos vecāks mazliet pamudinās un pamācīs pat mājās. Es domāju, ka tā liks vecākiem aizdomāties. Tāda ir tā mūsu doma. Pasākums notiks no 3. Līdz 20. Aprīlim, trešdienas, ceturtdienas. Bet vēl var pieteikties šim pasākumam, ja no skolām vai bendārziem ir kādi interesanti, kas vēl nezin par to un ir vēlēšanas. Apskatoties mājaslapā un piezvanīt sekretārei un pieteikt.
labu laiciņu domājuši, esam kā uzlabot arī rūpniecības preču tirgus apstākļus, un tad ir pieņemts lēmums, ka mēs esam gatavi investēt pārvietojamos kioskos un tos novietot pie pārtikas preču tirgus, lai arī tā cilvēka plūsma, kas, man liekas, palīdzētu abiem tirgiem, gan rūpniecības, gan pārtikas tirgotājiem, tad mēs plānojuši, ka mēs varētu novietot 5 pārvietojamus kioskus, kur mēs piedāvājam vietu rūpniecības preču tirgotājiem. Mēs esam bijuši arī sapulcē jau uz rūpniecības preču tirgu, un tur mēs esam šo piedāvājumu izstāstījuši. Un tas lēmums ir pieņemts, ja, kad augusta beigās vecais lielais neforšais rūpniecības preču tirgs tieši tā vieta tā pārceļās uz vietu aizpucielā, kur ir pārtikas preču tirgus. Tā kā esam jau aicinājuši un aicinu vēlreiz visas rūpniecības preču tirgotājas mums dot rakstisku kādu ziņu vai iesniegumu, ka viņi vēlās slēgt šo līgumu vai nākt slēgt līgumu, un tad mēs dosim startu signālu, lai pasūtīt arī tos kioskus, bet tur jau mēs esam vienojušies, gan saskaņots vizuālais izskats un tā kā laipni aicināt. Nu, šādi lūk par atkritumu šķirošanu un citām aktualitātēm. Paldies, ka skatījāties. Atā!